Pa cik līdz šim visi jaunā Omikrona COVID-19 varianta saslimušie Latvijā ir vakcinējušies, neviens vien apgalvo, ka tieši vakcīnas padara cilvēkus jūtīgākus pret Omikronu un nevakcinētie ir tieši labāk aizsargāti. Bet šāds pieņēmums pagaidām ir pāragrs, tā iemesla dēļ, ka šis omikrons ir ievazāts no ārvalstīm. Viņš nav radies Latvijā. Un attiecīgi viņu ieveda iekšā cilvēki, kas ceļoja. Un rakstā pat tiek atzīts, ka 7 cilvēkiem tā omikrona saslimstība ir radusies ārzemēs, un viņi no ārzemēm šo saslimstību ir ievaduši iekšā Latvijā. Mūsdienās jau pasaule ir pieradusi cik ne cik pie vakcīnām un pie COVID-19 sertifikātiem. Un tā rezultātā ceļošana bez COVID-19 sertifikāta ir ļoti sarežģīta. Cilvēki, kas ceļo, pārsvarā visi ir vakcinēti. Un attiecīgi tas ir tikai loģiski, ka ceļojoši cilvēki, kuri no ārzemēm ievada šo vīrusu Latvijā, ir vakcinēti. Papildus tam, vakcinētiem cilvēkiem parasti tuvinieki un draugi arī ir vakcinēti. Parasti tas tomēr tuvākais persona loks, ar kuru ir cik ne cik līdzīga domāšana, vakcinācijas jautājumā paliek pie vienas nostājas. Un attiecīgi tas ir loģiski, ka līdz šim arī sekundārie saslimšanas gadījumi, kur tiešām ir bijusi apludināšana ar vīrusu jau Latvijā, ir notikuši inficētiem cilvēkiem. Bet tas neizsaka neko par to, vai tiešām jaunais omikrona variants skar tikai vakcinētos. Jo reāli ceļošanu pilnībā apturēt nav iespējams. Un ceļošana vakcinētiem cilvēkiem nu reiz ir drošāka, te ir mazākā riska saslimt. Papildus tam ir jāatzīst, ka tikai ļoti nesen Lielbritānijā tika atzīts pirmais mirušais no Omikrona COVID-19 paveida. Un attiecīgi šis vīrus ir ļoti agrīnā stadijā un pa viņa sakām īsti vēl nevar tā precīzi spriest. Nedrīkst arī aizmirst, ka tieši cilvēki, kuri ieceļo no ārzemēm, vēl drīzāk tiek testēti nekā cilvēki, kuri ilgstoši uzturas Latvijā. Un attiecīgi tas ir arī sakarīgi, ka Omikronu visdrīzāk piefiksēs tiem cilvēkiem, kuri ieceļo no ārzemēm, jo lidostās vēl visdrīzāk to visu kontrolē. Ir jau arī citi ieceļošanas veidi no ārvalstīm nekā lidmašīna. It sevišķi no Zviedrijas, no kurienes līdz šim ir ievesti 3 gadījumi, gana daudz cilvēki arī ieceļo ar kuģi. Un, nu, ja cilvēks Latvijā ieceļo ar kuģi caur ostu, tad, protams, viņa COVID-19 saslimšanu nevar piefiksēt lidostā, jo viņš caur lidostu Latvijā vienkārši neieceļo. Paldies, ka skatījāties!